Toņu un Notis atbildīgajā komisijā brīžiem ir gandrīz tikpat skaļas kā uz skatuves Eirovīzijā. Deputāti pauž viedokli, ka tas sen vairs nav tikai dziesmu konkurss, bet militārajos spēkos iesauktie jaunieši nespēja izpildīt sporta normatīvus, savukārt skolēniem ir par maz sporta stundu un viņi aptaukojas. Sieviešu mani satrāca jauniešu sports. Sporta nodarbību skaita samazināšanas Latvijas skolās, ko cits starp iesniedzējs minēja, ka bērni nespēja izpildīt primitīvus normatīvus, sevi redz, kādi ir tie bērni. Daudziem reāli liekais svars un ir nopietnas problēmas. Es uzskatu arī, ka šī iniciatīva ir būtībā par divām iniciatīvām. Viena ir, kas izņem Eirovīziju kā to satura ārā, kas ir iejaukšanās redakcionālajā neatkarībā. Un tad otra ir, kuru man šķiet mēs visi šeit atbalstām par finansējumu sportam. Iniciatīvas autors apšauba, ka Latvijas dalība Eirovīzijā palīdz valsts tēlam. Cilvēkiem, kas uzvēra supernovā, tā ir viņa balīta. Un šī pasākuma, ko saucam par Eirovīziju, vairs nespēlē lomu muzikālajai panākumi. Savukārt Latvijas televīzijas pārstāve uzsvēra, ka ēterā daudz laika tiek atvēlēts dažādiem sporta veidiem, arī tautas sportam, un šādi pretnostatījumi ir nepieņemami. Ja samazinātu Latvijas televīzijai budžetu par nepieciešamo summu, tad skaidrs, ka tāpat lēmums tas nenozīmētu to, ka Eirovīzija ir vai nav. Tie ir citi kritēriji, pēc kuriem mēs strādājam, kāpēc mēs piedalāmies un kāpēc mēs nepiedalāmies. Tāpat kā mēs noteikti arī nekad nepretnostatīsim, kāpēc ir jābūt Eirovīzijai pret dziesmu svētkiem, kā minēja iniciatīvas iesniedzējs. Mēs uzskatām, ka ir jābūt gan dziesmu svētkiem, gan Eirovīzijai, ja mēs to spējam kvalitatīvi parādīt, tāpat kā ir jābūt jauniešu sportam. Taču arī 163 miljoni skatītāju visā pasaulē, kas Eirovīzijas finālā skatījās Latvijas priekšnesumu, nebija gana spēcīgs arguments, un komisija lēma iniciatīvu par Eirovīzijai paredzētā finansējuma novirzīšanu Latvijas sportam virzīt tālāk izskatīšanai. Aikīns Krišāns Leits, Latvijas televīzija.